pabrauc mazliet tālāk aiz tā līkuma. Te vēl viens zem vieta ir. Pilns ar ūdeni. Metrs. Grāvīti, dīķis, ko var redzēt, varbūt tagad jūs redzēsiet, tad dīķis ir diezgan paliels. Izrakšķi grāvīti var tekšķi dīķi iekšā. Tad te būs savs, ka būs Meldzene. Tur kaut kur tālāk vēl ir slapja vieta, viss. Nekar. Tas jāvada uz šeit, šurpās arī. Melnzemīt nos, lai viss smuki tek iekšā. Nežinu, ka tur vēl tecēs. Vai garām tu tam caumi. Tālūk. Jā, es izrukšu, pēc tam netikšu pāri pats.
saucās tagad. Tā varēs forši noņemt šeit. Augu zeme, reku viss iztecējis forši. Piebraukšu tur, pastīšos bišķi kaut ko vai nevajag. Patīrīt. Tā, te vēl palaidu ūdeni, ka viss smuki tek. Viss vēl tur tek no tās slapjās vietas ārā. Sūkties ūdeni smuki. Braukšu rakt baseinu droši vien. Reku var redzēt to dīķi. Baigā ielē. Tur vēl viens kalns ir. Izskatās, ka tu baigi zaļš aiziet augšā un tad jau tur apus kaut kur. 500 metri tev uz priekšu. Esmu baseina vietā, kur jāraug baseins. Tāds skats pagaidām. Izrauj celmus. Tagad viņu vēl nerakšu. Noņemšu tos kokus, palaidīšu to ūdeni, lai tek pāri ceļam uz turieni. Bišķi nosūcās. Nu, diezgan dubrēts. Jāskatās, vai vispār šitais ūdens aizsacēs projām. Nav zemāks kā tur. Tas gan nebūs forši. Pamērīja šitā vieta sanāk zemāk. Tur ir 0. Šitās vietas viss sanāk augstāk par 30-40 centimetriem. Nevar ielaist ūdeni iekšā. Šito. Ko
sākšu rakt šo ūdeņas ņemšanas vietu. Vai, ka viņi ir. Diezgan jautri būs, izskatās. Ūdens jau ir pirms baseina, nevis otrādi. Parasti ir izrok baseina un tad ir ūdens, bet kaut ko mēģināsim izdarīt. Jānoņem šitā augsnes virskārta. Skatīsies, kas tad darīsies to ūdeni. Tak pa visām malām iekšā, vai ka tur tak pa to pusi. Interesanti. Nosmaušu to ūdens lielumu. Viss saticēs. Tad vismaz kaut ko varēs saprast. Cerams, ka tik ātrs. Tas ūdens netecēs tu man iekšā. Ūdeni izsmēl. Višķiņ savādāks skats forši, ka te apakšā izskatās vismaz pagaidām. Jā, mālains. Domāju, tāds smiltiņi, bet tāda mālaina, smilšmāls. Diezgan ciets. Būs labi. Noņemšu melnzemi. Cerams, ka gruntsūdens nebūs vienīgais, bet, jau liekas, ka būs tā apakšā, tā redzēsim, paskatīsimies. Ņemšu nost. Augsnes virskārtu un pēc tam sākšu rakt to baseinu. Lūk, vienu pusi noņēmu. Tīri forši. Te jau uziet kalniņā. Te ir bedra, ka pilns zariem salikt droši vien koks ved ārā ap šejien. Te es arī notīrīšu, lai var materiāli te mest un pildīt ceļu vietu. Reku ceļu vietu. Pēc projekta arī paredzēt no šitās bedras mest uz klāt, veidot pamatu.
Tad nu es pametīšu te ārā, piepildīšu te augstāk, lai ūdens nenāk. Tā, bardaks jau te būs baigies, bet nu, neko nevar izdarīt. Te ūdens stāv, kāds līmenis te bija, tālāk. Viņam tur ir aizaudzis un tur arī tas ūdens līmenis nav nemaz diezko zem. Tur dīķis, kur ko būs jāspiež kaut kā prom. Tālāk reka noņēma ceļa vietu. Augsnes virskārtas. Reka varam redzēt to bēdri. Kas te ir jāpiepilda, ko es arī no braukšu to baseinu uzreiz piemetīšu te. Reka jau ir gandrīz vai ceļa pamatnes augstums, reka ir mīnus 0 praktiski. Kaut kas bišķi jāpieberš, tāds augstums arī būs. Tā kā te jāpiepild, tur būs bišķi zemē. Šitien jāpiepild no tā baseina. Tā arī te aizies. Šitais grāvs. Šitais grāvs, reku berās ciet. Reku jaunais. Tur jau arī tek visu laiku ūdens ārā. Tas ies basēnā iekšā. Reku te. Te būs caurtek. Šitek basēnā un turien. Bet šitais berās ciet. Tā, pēc tam šitām čupām visam aizbērsim te ciet. Te ar šito melnzemi stumsim to ūdeni ārā un pildīs ciet, ka būs materiāls, protams. Pagaidām, lai viņš stāv tā. Un noņemšu tagad otru pusi, uz otru pusi. Pēc tam sākšu rakt. Lūk, otru pusi arī noņem, tur baigā bedre, kūdra. Kāds metrs vairāk jau dziļums. Tur nāk ārā ūdens, kas tur sakrājies tādā kūdra. Tas tur tek lēnām iekšā. Tā ka tā bedre būs tāda kaut kāda nesmuka. Tā, sākšu rakt. Tāda izskatās. Neizskatās vairs tik traki, kā bija. Ko sāku rakt bedri? Centru. Metam ārā uz pamatu. Kārtīgs māls jau. Pakšā. Tā bedra ciet, tā būs arī labi.
Labi, turpināšu rakt, kad jau izrakšu bedru, tad jau parādīšu, kā izskatās. Lūk, dziļākā bedra izrakta. Vidus, jāsāk rakt malas. Gruntsūdens nav. Tā ir labā ziņa. Un sliktā ziņa, ka materiāls ir sūdīgs. Māls. Vispār bišķi pamīcījās. Viss tik mīgs cēls palika. Nelietojams. Varbūt karstā vasarā plus 30 grādos, te varbūt šitais māls būtu derīgs. Šobrīd vairs nē. Izmet. Paskatīsimies, kā viņš uzvedīsies. Pabraukās tu viņu. Liekas, ka ciets, bet tev manīs. Jāpieblietē, viņš te višķi pastāv. Izrakta. Tur sāk brukt nost. Jārūk otra puse. Lūk, otra puse arī izraka, palika vēl tikai šitais gals ceļa pusē.
forši atkal, ka ir tāds māls un nav gruntsūdens, tev vismaz pastrādā. Tā smuks baseiniņš. Grāvis, to grāvi, tikai kad viņu izrakš, tad satecēs viss ūdens apakaļ. Droši vien kaut kad pašos beigās rakš.